arī. Konkursa Supernova 10. sezona ir klāta. Un par iespēju pārstāvēt Latviju Eirovīzijā Šveicē cīnās 20 drosmīgi un talantīgi mākslinieki. Mūziķi ir gatavi nest Latvijas vārdu tālu aiz Eiropas robežām, un mēs esam gatavi viņus iepazīt tuvāk. Wow, es to izdarīju! Šajā epizodē Tautu meitas, tepat, te Ludvig, Toms Kalderauskis. Sveicināti! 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 Čau! Prieks redzēt! Sāksim ar erudīcijas pārbaudi un noskaidrosim, cik liela ir jūsu Eirovīzijas un Supernovas zināšanu bagāža. Dalībniekiem būs 3 jautājumi un 5 sekundes atbildēji. Ja atbilde būs pareiza, iedegsies zaļā gaisma, tomēr, ja nē, sarkanā. Dalībnieki paši izlozēja jautājumus. Vai esat gatavi? Jā. Bum. Aiziet. Nē, bet plaižam. Kura valsts uzvarēja pirmajā Eirovīzijas konkursā? Nebija tas tā aba, Zviedrija kaut kāda. To saka Zviedrija. Zviedrija. Liekas, ka Šveica. Tā nav pareizā atbilde. Pareizā atbilde – Šveice. Bet tāpēc, ka bija tas Zviedrija, un es zināju to atbildi, bet vienkārši es nevaru tā ātri. Es nevaru. Grupa ir otrā ģimene, un viss, kam mēs ejam cauri, tas atspoguļojas mūsu darbībās, darbā, ikdienā. Un mēs vienu otru ļoti jūtam, un, man liekas, ja viena jūtās slikti, tad visas jūtās slikti. Un, protams, cenšas palīdzēt. Sapratne, iecietība, empātija un tiešām reāls atbalsts ir tas, ko mēs vēlamies gan sniegt sabiedrībai, gan arī sagaidām. Kad notika pirmais Eirovīzijas dziesmu konkurss? 1965. Tā nav pareizā atbilde. Kāda ir pareizā? 1956. gadā. Otrādi apgriezām. Mēs bijām tuvu. Tur jau ir tā burvība dzīvē, kad ir jāsajūt tie tumšie brīži, lai pat tiešām var novērtēt, kad uzspīd saule. Man 2 dienas pēc Supernovas nomira mans tēvs, izdzis no manas dzīves. Un man bija ļoti daudz gadi vispār, kamēr es tiku atpakaļ uz kājām. Pa 7 gadiem es esmu centies atrast stabilu pamatu zem kājām. Man bija šī kamols kaklā, bet saritēja. Bet, jā, jā, ir noticis daudz kas. Es arī esmu, man ir 9 pirksti. Man ir daudz piedzīvojumu bijuši pa 7 gadiem. Kura Latvijas Eirovīzijas dziesma kļuva par sociālo tīklu hitu, bet neiekļuva finālā? Feature Salad, jā. Mēs zinām. Jā. Mūsu atbilde ir Citizēna dziesma Eat Your Salad. Tā ir pareizā atbilde. Otrs viens bija Cake to Bake, bet tas tā. Man liekas, katrs cilvēks reizēm jūtas nesaprasts, un es domāju, ka tas arī ir pilnīgi normāli, ka mēs katrs esam jutušies tā kādreiz. Ļoti būtiski atcerēties to, ka ir cilvēki, kas tevi saprot, un dienas beigās tu neesi viens pats. Man liekas, esot mūziķis, tu vienkārši samierinies vai sagaidi to, ka katrs to, ko tu rādi un ko tu dod, katrs to uztver citādi caur savām acīm un savu perspektīvu. Kurš tā ir sava veida skaistā lieta? Tieši tā. Tur ir skaistums. Kāda dziesma uzstādīja rekordu par augstāko 758 punktu skaitu Eirovīzijas finālā? Un kurā gadā? Loreen Euphoria? Jā, tā būs galēja atbilde. Kurā gadā? 2016. Tā nav pareizā atbilde. Nu jā. Pareizā atbilde – Salvadors Sobrals ar dziesmu Amar Pelos Dois 2017. gadā. Jā. Vienmēr, kad mamma nāca uz bērnu dārzu pakaļ, es
viņai dziedāju. Un viņa man ik pa brīdim teica, vai tu vari uz kādu brīdi paklusēt. Es teicu, jā. Aizskaitīju līdz 5 un turpināju dziedāt. Tā varētu teikt, tā sākās mans mūzikas ceļš. Protams, ģimene bijusi liels atbalsts. Traki pārdzīvoju kādreiz par tiem kritumiem un domāju, ārprāts man vispār nav jēga tur kaut ko ņemties un turpināt. Kritumi ir visiem, un tas nav tikai mūzikā. Un tāda ir tā dzīve, un ir jāpieņem dzīves noteikumi un jādzīvo pēc tiem. Jāskatās vieglāk, un tikai tādā veidā mēs varam tos panākumus gūt. Kā sauc grupu, kas 1974. gadā Eirovīzijā uzvarēja ar dziesmu Waterloo? Abba! Tā ir pareizā atbilde. Es teiktu, ka pusotrs jau ir punkts mūsu kontā. Mums ir sava skaitīšanas sistēma. Kurš mākslinieks uzvarēja Supernovā, bet tajā gadā nevarēja piedalīties Eirovīzijā? Supernovā. Nu tad jau Samanta Tīna. Jā, Samanta Tīna. Jā, viņa uzvarēja un nevarēja braukt. Samanta Tīna, jo bija Covid. Covid pandēmija. Tā ir pareizā atbilde. Nu, paldies. Kas iedvesmojas un kas tiks ietverts 2025. gada Eirovīzijas skatuves scenogrāfijā? Ekrāni. Gaismas un ekrāni. Skatītāji. Skatītāji. Jā, pareizi. Mūsu atbildi skatītāji. Tā nav pareizā atbilde. Vajag viens sarkano smuku prātu. Jā, vajag izrādīt. Pareizā atbilde – Šveices kalni un daudzveidība. Tas ir smuki, jā. Kāds ir Eirovīzijas dalībnieku minimālais vecums? 16? Jā, teiktu 5? 16. Man liekas, 16, jā. Mūsu atbildi ir 16. Tā ir pareizā atbilde. Yes! Tas bija tāds izdomājums. Jā, tas bija. Kādas valsts pārstāvim ir garākais dziesmas nosaukums Eirovīzijas vēsturē? Ko tu Norvēģija var būt? Es viņiem gari vārdi. Nē? Norvēģija vai Somija, teiksim? Norvēģija. Tā nav pareizā atbilde. Paldies, es neatbildēšu. Pareizā atbilde 2024. gada Igaunijas pārstāvjiem. Jā, kāds ir nosaukums? Mendes narkotikumidest eitea mea kulmidagi. 8 vārdi. Okay. Kā sauc grupu, kas pārstāvēja Latviju Eirovīzijā pirātu tematikā? Es nezinu. Viņi bija pirāti. Vienkārši pirāti. Jā, nebija pirāti. Pirātu... Nebija no kaut kurienes. Pirātu mednieki. Baltijas jūras pirāti. Tā nav pareizā atbilde. Mēs varam dziesmu. Pareizā atbilde – Pirates of the Sea. Bet tu bija Baltijas. Nu labi. Es varam nodīju deju. With the high ho. Kuras valsts pārstāve uzvarēja Eirovīzijas dziesmu konkursā 2003. gadā, kad konkurss notika Rīgā? Fly. Jā, Fly nav valsts, laikam. Ukraina. Man šeit nebūs. Tā nav pareizā atbilde. Jā. Pareizā atbilde – Turcijas. Rekā. Par kādu priekšmetu bija pārtapis mikrofons lordu solista Mr. Lordī rokās? Nu, kaut kāds skelets. Skelets. Tā nav pareizā atbilde. Nu, vot tā. Pareizā atbilde – cirvis. Nu, šoreiz nepaveicās, nākošais cerams paveiksies. Viss pareizi. Nu, paldies. 2 no 3. Jā, sekmīgi mēs bijām. Ieskaitīts.
diezgan slikti. Varētu teikt, ka neviena neatbildējām pareizi. Paldies par jūsu atbildēm, bet mēs turpinām. Kamēr izpildīsiet savu supernovas dziesmu, jums vienlaikus uz deju grīdas būs jāizvairās no kustīgiem un savā ziņā bīstamiem LED paneļiem, kā zem kājām, tā uz sienas. Un jāsavāc zilie pikseļi. Tev stresa stīvums. 3, 2, 1. Tātad, kur ir zērš? Mums nav tāda vienota muzikāla gauma. Mums noteikti atšķirās visiem, kas mums tieši patīk, kādi žanri un ko mēs klausāmies. Man liekas, tāpēc arī mums sanāk veidot tik daudzveidīgu mūziku un samaisot to visu kopā. Rakstu tos upmalās, meža gravās, zvaigžņu takās. Ak, Dievs, mani vārdi tek caur tinti lapās. Un skrienot uzmet kolonī. Bet sirds sek līdz tavām takām. Un neļauj vārdiem steigties līdz. Mēs tieši rakstījām vienu dziesmu, Madara bija uzrakstījusi superīgu ideju, dziesmai sadzējot, un tā tapa, un tā arī superīgi salikās kopā, ka tā būtu ideāla dziesma supernovai. Sadzējot, vārdi ir par nepateiktiem vārdiem. Kur lai meklēju vārdus, atrodos. Atstāju tos tavās. Ir lietas, ko mēs vēlamies pateikt cilvēkiem, bet mēs varbūt nevaram atrast īsto veidu, kā to pateikt. Un mums bija saruna ar Matīs tieši par šo tēmu, kad cerēs, tu vēlies kaut ko pateikt, bet tu īsti nezini kā, lai tas nebūtu klišejiski, īpaši mūzikā. Un tad viņš teica, bet uzraksti kaut ko par to, ka tu nemāki to uzrakstīt. Un tad kaut kā tā tas salikās, ka dziesma ir par to, ka tu nezini, kā izteikties. Man liekas, mums šī dziesma katram individuāli rezonē savā veidā. Tāpēc arī mēs kaut kā kopistiski izlēmām, ka šī būs tā dziesma, ko mēs sūtīsim supernovu. Tā doma viņai ir ļoti skaista, un tā dziesma arī ar to visu domu iznāca tāda ļoti sentimentāla, manuprāt. Man liekas, mums visiem bieži ir lietas, ko mums ir grūti pateikt. Tas ir tikai dabīgi. Un ja tas tiek atlikts vai apspiests, tad tas paliek arvien grūtāk, un tad tur izveidojas dusmas un sašutums, ko var dzirdēt šajā dziesmā arī mūsu. Skatītājiem atmiņā gribētos palikt, jau iepriekš izskanēja vārds patiesi. Mēs gribam būt tādi, kādi mēs esam, un mēs gribam, lai mūs pieņem tādi, kādi mēs esam. Kā tu vari to nodziedāt? Mēs neesam tik nopietni, cik nopietni ir dziesma. Jā, tas ir 6 jaunieši, kuriem patīk tas, ko viņi dara.
pirmā supernova. Mums jau vairākus gadus cilvēki aicina un gaida un saka, tautmētis, mums vajadzētu piedalīties, mēs jūs gaidām, mēs jūs atbalstīsim. Un droši vien kāda kritiskā masa bija sasniegta. Mums likās, ir jāpiedalās. Nākot no pilnīgi citām kultūrām, viņi klausās mūsu mūziku un raksta komentārā, wow, es sajūtu savas saknes, es dzīvoju lielpilsētās starp betonu mājām un klausoties jūs, es sajūtu kaut kur pakausī savu vecmāmiņu vai kaut ko tādu neizskaidrojumu. Un tas ir par to, ka nevajag vārdus, bet ja tas nāk no... Tas nav tikai Latvijā, bet tas ir arī Anglijā, Brazīlijā un Austrālijā. Un tāpat mēs arī paši klausamies citu tautu mūziku un mums viņa rezonē. Tā kā mūs, es domāju, ka sapratīs ne tikai Eiropa, bet visu pasauli. Mums ir svarīgi nest latviskumu un dziedāt tautas dziesmas, tāpēc, ka tās esam mēs, un mēs tā kā nevaram sev melot, un mēs ar to arī esam interesantas, man liekas, ārzemniekiem. Jā, un mēs ar to arī esam augušas. Arī mūsu ģimenēs ir šīs tradīcijas, mēs arī viņas turpinām, un tā ir kā tāda dzīves misija mums. Jā, tā ir liela daļa no mums, un tā ir liela daļa no Latvijas. Tas nav tikai par mums, bet tas ir par mums. Par mums latviešiem. Jā, mums ir liels gods šo latviskumu mazai tautiņai aiznest mazliet tālāk pasaulē. Saglabāt mieru un nezaudēt to mūsu kopību un to, ka mēs esam viens otrai tas atbalsta plecs un balsts un vienkārši būt kopā un izbaudīt šo pieredzi kopā. Aizvējā gods, bet ēnai to nepazīt. Tumsā arvien gaišāks kļūs, un rīta starosīs gaisīs. Es nemācēju teikt vai saskatīt ēnas pusi to, aiz gaišām acīm pārslēpto. Sanāk, šī būs 3. reize, kad kāpšu uz Supernovas skatuves. Es nepiedalos katru gadu, bet piedalos tā ik pa brīdim. Un īstenībā tas tāds foršs atskaites punkts pašam priekš sevis, saprast, uz ko tu esi spējīgs. Varbūt vēl nav, bet es domāju, tu nāc. Šī dziesma kaut kādā ziņā simbolizē manu skumjo dvēseli, ko es īstenībā diezgan bieži esmu nolicis tā maliņā un domājis, ko es tur ar to čīkstēšanu, puiši neraud un nevajag tur nevienam manas tās emocijas. Un nav vienmēr jādejo, jāpriecājās, ir arī kādreiz jāpadomā, jāpalaiž vaļā. Un galvenais jādodas uz priekšu, ar augstu paceltu galvu un gaišām acīm uz nākotni. Un jāpriecājas par to, ka mums ir dota vispār iespēja šeit būt šajā pasaulē un vēstīt. Dziesmā, domāju, tu nāc, tu noteikti nesimbolizē kādu meiteni vai tu salauztu sirdi mīlestību. Tas vairāk esmu es pats, ar ko es runāju šīs dziesmas laikā un saku, pats, es domāju, tu nāc, bet tu esi kaut kur pilnīgi citā pasaulē un kaut kur pazudis un aizklajojis un nāc pie manis un esam kopā. Tā ir tā iekšējā balss, kas ir jādzird un baigi forši, kas viņu beidzot esmu sadzirdējis. Un es novēlu visiem sadzirdēt. Tu teici, varbūt vēl nav, bet es
domāju, tu nāc. Tāpat vienam nesaglābt vēl ne. Nu, jābeidz stresot. Man liekas, ka man noteikti ir jābeidz iespringt stresot un vienkārši jāļaujās, jābauda. Kaut gan es nevaru noteikti teikt, ka iepriekšējās pieredzes nebija baudāmas un es neizbaudīju, bet es vienkārši gribu pastāstīt savu stāstu. Tie, kam vajadzēs, tie sapratīs. Un tad jau vispārējais ir skatītāju žūrijas rokās, vai ne? Kur meklēt vārdus tos, pazaudētos. Bet es domāju, tu nāc. Būs labi. O kas notiek, ja es uzkāpju sarkanā? 3, 2, 1. Ok. Nu, Supernova vienmēr manā sirdī ir sēdējusi un manās atmiņās. Es esmu vienmēr to periodu dzīvē atcerējies ar milzīgu prieku un mīlestību. Es esmu gaidījis to īsto mirkli, kad atgriezties, un vienmēr esmu domājis ar kādu dziesmu, tad es atgriezīšos. Dziesma ir par līgo nakti. Dziesma ir par visu, kas šajā burvīgajā naktī ir ietverts. Nu, tas galvenais ir tas papards zieda meklējums. Par to es vēstu. Bet par saulēktu vēstu meitenes. Es gribu, lai visi klausītāji, klausoties līgo, jūtās seksīgi, lai viņiem nav kauns dejot un lekt ārā no krēsla. Un es gribu, lai visa Eiropa sajūt tiešām to, cik mēs latvieši spējam būt ugunīgi. Tomēr šajā naktī mēs varam būt ugunīgi, mēs varam būt ugunīgi vienmēr. Un to daudz nezin par mums. Ak, Dievs, man liekas, diezgan kardio treniņas dienā līdz Supernovai. Nu jā, mēs izceļamies ar šo negaidīto savienojumu starp klasisko, Latvijas folkloras skaņu un to pasaules deju mūzikas basu un to visu popu, kas tur ir apakšā. Un es domāju, ka šī te
savienošanās, šis jiņ-jaņ strādā tik negaidīti perfekti, kad es domāju, tas ir mūsu trumpis. Paldies jums par kolosāli pavadīto laiku. Izaicinājumi jums netrūka. Vēl lielāks izaicinājums dalībniekus sagaida Supernovas pusfinālā 1. februārī. Uz tikšanos jau pavisam drīz, kur pārbaudīsim jau citus dalībniekus.